Labrīt! No ko kāpjam uz kuģīša, kur mūs izvedīs ekskursijā pa piecām tuvākajām salām, kas atrodas tuvumā mūsu viesnīcai. Tūlīt iekārtojamies iekšā sēdvietās. Baby, now let's get down tonight. Esam noparkojušies, tagad jāiet pasaugoties uz pludmali. Baby, it's good for me, sexual. Healing is something that's good for me. Whenever blue teardrops are falling and my emotional stability is leaving me. Mēs to izdarījām! Mēs atradām perfekto pludmali. Te ir palmas, silts ūdens, cilvēci, radīdiņas, visādas laivas un salas! Viss, ko vien tu vari iedomāties! Un mēs ēdīsim garšīgo vistiņu nūdeles, rīsus, ananāsus un vēl asu mērcīti. Tikko mūs izlaida, lai mēs aizpeldām tie, kas grib uz šo skaisto pludmali. Ir pilns ar palmiņām. Vienkārši saulīti mūsu lutina šodien, ūdentiņš zilts. Vienkārši lielis dienas, šobrīd dodamies atpakaļ uz mūsu viesnīcu. Sveiki no Taizemes! Arī braukšana Taizemē ir otrā pusē, un ceļi līdz maz šajā Koh Chang salā ir ļoti līkumaini. Esam atpakaļ mūsu viesnīcā, jūsu saulaino ziņu vēstnesis Taizemē.